Re! Viss ēters ir te! Valdības pieņemtie noteikumi paredz, ka valsts un pašvaldība iestādēs nodarbinātajiem, lai drīkstētu turpināt strādāt, līdz 15. novembrim jābūt vakcinācijas sertifikātam. Taču, ņemot vērā starplaiku, kas jāievēro starp pirmo un otro poti un faktu, ka imunitātes iegūšanai jānogaida vēl divas nedēļas pēc otrās vakcīnas saņemšanas, iznāk, ka lielai daļai, kas šajās dienās sāks vakcinācijas procesu, nav iespēja pagūt tikt pie sertifikāta līdz 15. novembrim. It īpaši, ja izmantotas Moderna vai Pfizer vakcīnas. Valsts kancelējas direktors gan mierina visiem, kuri šonedēļ būs sākuši vakcinēties, tiks dot iespēju procesu pabeigt, nezaudējot iespēju turpināt darbu. Galvenais – sākt potēšanas procesu iespējami drīz. Svarīgi ir, un es arī aicinātu visus valsts pārvaldē nodarbinātos, uzsākt vakcināciju šīs nedēļas laikā. Un mēs analizējam situāciju un skatāmies gan to, ar kādām vakcīnām vakcinēsies darbinieki, ierēģi, amatpersonas. Un attiecīgi nepieciešamības gadījumā precizēsim arī šo gala termiņu, ja redzēsim, ka tās personas, kuras šīs nedēļas laikā, es vēl vēlreiz lūgtu visus valsts pārvaldē nodarbinātos, šīs nedēļas laikā uzsākt šo vakcināciju un novērtējo situāciju, mēs attiecīgi tad nepieciešamības gadījumā precizēsim šo termiņu, kad jai būs ir imunitāte. Jānis Citskauskis norāda, ka vakcinētāji operatīvi reaģē uz pieprasījumu un piegādā vakcīnas pašvaldībām, kuras tās pasūta.